Ilgs uzbrukums. Sarežģīta metiena izpildē 32. Numuru spēlējušies Šumeits, bet ir Žunda caurgājienā. Beigās tiek pie brīva pustālā metiena un Žunda ir precīzi. 7. Punkts Keilas vienībai. Uzbrukumā voluntāri vienībai. Tohatans laba piespēle un Fīzelam divi viegli punkti. Olaks. Un tur jau labā pozīcijā atrodas atkal voluntāri spēlētājs goz apakšā. Teicami nospēlēts Mičels vēl divi punkti un minūte. Nu, ja pirmais puslaiks maz rezultīvs, tad uzlabojot pretstāt, par ko es runāju puslaika pārtraukumā, arī tas rezultāts savu labāk. Žunda tikmēr atzīl trīs punktiem un vēl arī tur pat daudz spēlētāju šajā kreisajā uzbrukuma pusē. Īsti nav vietas, kur apspēlēt. Beigās vien tiek garām. Kaido Saks būs vēl divus punktus. Redzēt Žundu spēlējam kā saspēles vadītāju. Principā Mirkovs, kad nav Kasamets laukumā, tieši viņš ir saspēles vadītāju pozīcijā. No aizsardzība izšķīstam. Un vēlreiz Fīzels. Ļoti efektīga epizode. Vēlreiz Fīzels. Un Trevons Alens. Ui, Kaspars saspēle ar Fīzelu. Piecinieku Keilas vienība iesākt labāk maču. Vieglāks būtu maču turpinājums. 3 punktu metiens Miroņenko. Jāceņšas vēl šajā nepilnajā minūtē. Tik zem 20 punktu deficīta. Mičels vēlreiz 3 punktu metiens un vēlreiz precīzi. Ar jums kopā šo maču skatījos Aisnīgs Gaiglietis. Tiekamies jau nākamajās tiešraidēs nākamdēļ. Paldies, ka skatījāties. Visu labu!